Re, viss ēters ir te! Traģēdija Audriņos pirms 80 gadiem kļuva par vienu no baisākajiem nacistiskās Vācijas okupācijas laikā pastrādātajiem noziegumiem pret vietējiem civiliedzīvotājiem. Tolaik par izbēgušu sarkanarmiešu atbalstīšanu Audriņu ciems pilnībā nodedzināts, bet tā iedzīvotāji, arī seniori un bērni, nošauti. Pieminot traģiskos notikumus šodien Rēzeknē un tās apkārtnē aizvadīti vairāk pasākumi, izveidots tematiskas izstādes un sarīkoti zinātniskie lasījumi. Audriņos piemiņas vietā, kas vēsta par 1942. Gada traģēdijas upuriem gulst ziedi, iedzīvotāji piemin nacistiskās Vācijas okupācijas varas sodu, ka ciema mājas iznīcinātas līdz ar zemi, nogalināti vairāk nekā 200 vietējie civiliedzīvotāji. Cietsirdīgā notikuma aculiecinieku vairs nav, taču pēctaču vidū aizvien saglabāti stāsti un sāpīgas atmiņas. Mama raskazavala i plakala. Rastrieļa no mami 8 duš. Mamma stāstīja un raudāja. Viņas pusē nošāva 8 dvēseles. Viņa redzēja, kā deg Audriņi. Cauri mežam gāja uguns un dūmi. Baisi skudriņas skrien pāri. Apkopojot šādus stāstus, Latgales kultūrvēstures muzejā šonedēļ skatāma tematiska izstāde gan organizēta tiešsaistes diskusija. Tās laikā runāts par traģēdijas atspoguļošanu padomju varas gados un mūsdienās. Vēsturnieki uzsver, ka šādā veidā var cīnīties arī ar dezinformāciju. Tas lielā mērā saskan ar, es teiktu, mūsu valsts un arī mūsu vēsturnieku viedokli, ja, kā būtībā abi okupācijas režīmi, gan padomi, gan nacisti, bija vienlīdz asiņaini un noziedzīgi. Diemžēl mūsu sabiedrībā var redzēt, kā figurē tomēr šis skatījums tāds balts, melns, un šī vienkāršošana ir diezgan bīstama dažkārt. Lai arī kopš Audriņu traģēdijas apritējuši 80 gadi, aizvien ir daudz neatbildētu jautājumu. Liela daļa nacistu okupācijas laika dokumentu nav saglabājušies. Turpmāk pētījumos vajadzētu vairāk izvērtēt Rēzeknes policijas iecirkņa līdzatbildību. Mēs ļoti labi apzināmies, ka 64. 65. Gada jau šīta parauga prāva pret šīta iecirkņa policistiem bija čekas inspirēta. Šie te jautājumi, protams, prasa detalizētāku izpēti un pārskatīšanu. Vietējie policijas palīgpolicijas darbinieki šo pavēli izpildīja pēdiņās ar uzviju, nošaujot pilnīgi visus arestētos Audriņu iedzīvotājus. Jo projām mēs precīzi varbūt nezinām, cik tieši tika nošauti. Nu, ir zināms, ka virs 200 noteikti, bet tur figurē gan 201, gan 205 skaitļi. Jā. Protams, ka viņu vidū bija arī 50 apmēram vismaz bērni. Jā. Viens zīdainis arī. Latvijas vēsturē nacistiskā Vācu okupācijas vara kolektīvās atbildības principu sodot civiliedzīvotājus izmantojusi vairāk kārt. 80 gadi aprit ne tikai kopš Audriņu traģēdijas, bet arī 80 gadi aprit kopš Barsuku sāģis traģēdijas, ja, kur līdzīgi dažas dienas vēlāk ja, tika iznīcināti gandrīz 50 cilvēki, nu, faktiski līdzīgu iemeslu dēļ, un šis te notikums arī nedrīkst tikt aizmirst. Ja. Tāpat mums jārunā arī par 44. Gada Zlēku traģēdiju un daudzām citām lietām. Novietot ziedus un pieminēt vienus no traģiskākajiem notikumiem Latvijas vēsturē bija iespējams visas dienas garumā arī Audriņu iedzīvotāju publiskās nošaušanas vietās Anšupānu memoriālā un Rēzeknes pilsētas tirgus laukumā. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.